Šo dzīvnieku teju ik viens Latvijas iedzīvotājs redzējis vismaz reizi. Tas ir mīts, ka tas dzīvo dziļā mežā un tālu prom no visa. Ir pretēji. Dzīvnieks tiek bieži pamanīts tieši tāpēc, ka tam patīk uzturēties cilvēku tuvumā dažādu ieguvumu dēļ. Pie cilvēka ļoti ērti dzīvo daudz garšīgā, visādi sastādīti, varbūt pat mūžzaļām lapām, tieši tas, kas stienai interesē, nāc un dzīvo. Un arī medības nenotiek pilsētās, un līdz ar to stirna jūtas droši. 2024. Gada dzīvnieks ir stirna. Visbiežāk sastopamais briežu dzimtas dzīvnieks Latvijā. Lai gan tas ir visai izplatīts dzīvnieks, cilvēki to mēdz nepazīt. To, piemēram, pierāda nespēja to atpazīt. Bieži vien cilvēki nespēja iedomāties, ka tik maziņš augumā spēja būt pieaudzis dzīvnieks, Un bieži vien domā, ka šī pieaugusi stirna ir kāds stātbrieža mazulis vai aļņa mazulis. Stirnas ir izplatītas visā Latvijā. Tās nav sabiedriskas un dzīvo pa vienam. Cilvēku apdzīvotām vietām tās tuvojas ziemās. Jau virš 40 centimetriem ir sniegs, viņiem ir grūtāk izdzīvot. Galvenais jau ir tas, ka ja ir šīs ziemas tādas ilgas, tā kā nav nenokluši sniegs, jā, tad viņām uz pavasara pusi grūtāk jau ir iegūt barību, viņas ir tomēr novārgušākas un tad arī aiziet bojā. Stirnu dzīves ilgums ir aptuveni no 7 līdz 12 gadiem, taču liela daļa dzīvnieku neizdzīvo ilgāk par diviem. Stirnas ir iecienīts medījums vilkiem un lūšiem, taču to mazaļus medī lielie plēsēji putni un lapsas. Varbūt arī tā, kad ir tādi konkurējoši apstākļi barības ziņā ar staltbriežiem un aļņiem, un tieši ziemas periodā, kad jau vispār tā barība ir ierobežotā daudzumā. Dabas muzejā cilvēkiem atgādina. Dodoties mežā ar saviem suņiem, tos nelaist brīvā vaļā, jo tiem ir mednieka instinkts un mēdz nodarīt pāri stirnām. Tās savus mazuļus atstāja vienus, kamēr meklē pārtiku, tāpēc cilvēki atrodot stirnu mazuli to nedrīkst aiztikt. Artūrs Olševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.